Re, viss ēters ir te! Nepatīkam pārsteigumu atsevišķu novadie dzīvotājiem šogad nesīs nekustamā īpašuma nodokļa rēķini. Īpaši smagi to izjutīs bijušā Garkalnes novadie dzīvotāji, kuriem likme par nekustamā īpašuma nodokli pieaugusi divkārt. Pēc administratīva teritoriālās reformas apvienotie novadi nosaka savas izlīdzinātas nekustamā īpašuma likmes un ne visus tās iepriecinās. Piemēram, garkalnieši maksās vairāk, lai sektu lielā novada pieaugošās izmaksas sociāli mazāk nodrošinātām grupām. Turpina Vita Anstrate. Bijušais Garkalnes novads bijis starp turīgākajām pašvaldībām saviem iedzīvotājiem piešķirot dāsnus atvieglojumus nekustamā īpašuma nodokļa apmaksā. Tomēr tagad, esot kopā ar robežiem, garkalniešiem no šī gada likme zemē pieaugs dubultā. Bet novadā nedeklarētām personām likme par ēku pieaugs vēl krietni vairāk. Iedzīvotāji par to uzzinās saņemot rēķinus. Mēs vēl neesam saņēmuši rēķinu to. Mēs pagājušajā gadā maksājām 39 laikā. Es neatceros, cik mēs maksājām. Bet ziņas, ka būtu jāmaksā dubultā, patīkams, nepatīkams. Kas tur var būt patīkams? Ir īpašumā zinu, bet nedzirdējām. Ja jūs pareitināt, ka jāmaksā dubultā, kā to uztverat? Traki, protams. Kur to dubulto ņemt vispār, jānopelna pa priekšu, lai samaksātu. Pēc iedzīvotāju teiktā, augot izmaksas gandrīz visam, kā piemēru min arī apkuri, un būšot grūti rēķinus apmaksāt. Garkalna bija viens no novadiem visā Latvijā, kurā bija vismazākais šis nodokļu sloks, iedzīvotājiem tieši konkrēti nekustamā īpašuma nodokļu sloks. Attiecīgi, tagad to Garkalna izjūt vissāpīgāk, protams, tāpēc, ka šobrīd ir tā, novada reforma, kurā notiek izlīdzināšana. Jaunajā pašvaldībā uzsver saglabājot garkalniešiem likmi zemākā apmērā, pašvaldības kopējiem budžetam garām ietu ievērojamas naudas summas. Tas arī bijis viens no argumentiem, kāpēc pieņemt šāds lēmums. Runa esot kā minimums par vairākiem simtiem tūkstošiem eiro līdz pat teju miljonam. Ja mēs ieņemtu budžetā mazāk naudas attiecībā uz nekustamā īpašuma nodokli, attiecīgi mums būtu mazāk iespējams izdevumi kaut kādām sociāli mazāk nodrošinātām iedzīvotāju kategorijām. Tas jāņem vērā. Par izmaiņām saistošajos noteikumos atbildīgo ministriju līdz šim informējušas 26 pašvaldības. Starp tām arī tādas, kuras reforma nav skārusi. Cik iedzīvotāji no tā iegūst, cik zaudēs nesot pētīts. Katra dome pati varot lemt, kā papildināt savu budžetu. Lai nebija citi instrumenti, ar kuru pašvaldībai budžetu papildināt, jo reformas ietvaros jau mēs tomēr rēķinājām, ka bija arī optimāli jāizveido struktūra, ir mazāks deputātu skaits, no šīm visām lietām ir noteikta veida ietaupījums, un tas būtu arī atbilde, ka ja šāds ietaupījums ir, tad visticamāk nav jāatsakās no pastāvošās kārtības vai atvieglojumiem, kas ir bijuši līdz šim. Sacītajam nepiekrīt pašvaldības savienībā. Tur skaidro, sociālā palīdzība ir obligāta, un to pašvaldības sedz no saviem ieņēmumiem. Turpretī nekustamā īpašuma nodokļa likmes atvieglojumi esot apsveicama brīvprātīga iniciatīva. Ko var darīt, ja to var atļauties? Šobrīd es teiktu, ka jebkuras no apvienoto pašvaldību domēm šobrīd ir neapskaužamā situācijā. Vienalga, cik lielas ir šīs atšķirības bijušas, jo viņām ne tikai ir jālīdzsvaro šie budžeta nepieciešamības, bet šie lēmumi ir jāpieņem ārkārtīgi īsos termiņos. Tā kā izaicinājumu netrūkstot un pārejas posmas bez finansiāla atbalsta noteikti nevarot. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.